Anonīmo alkoholiķu 12 soļi. 1. Mēs atzinām, ka esam bezspēcīgi pret alkoholu, ka mūsu dzīve ir kļuvusi nevaldāma. 2. Mēs sākām ticēt, ka kāds spēks, kas ir lielāks par mums pašiem, var atjaunot mūsu veselību. 3. Mēs nolēmām savu gribu un savu dzīvi nodot Dieva aprūpē, kā mēs viņu iedomājāmies. 4. Mēs bezbailīgi veicām rūpīgu sevis morālo inventarizāciju. 5. Mēs atzinām Dievam, sev un citam cilvēkam precīzu savu trūkumu raksturu. 6. Mēs bijām pilnīgi gatavi ļaut Dievam atbrīvot mūs no visiem šiem rakstura trūkumiem. 7. Mēs pazemīgi lūdzām viņu atbrīvot mūs no mūsu trūkumiem. 8. Mēs sastādījām sarakstu ar visiem tiem, kurus bijām aizskāruši, un bijām gatavi viņiem atlīdzināt. 9. Mēs tieši atlīdzinājām, cik vien varējām, par nodarīto ļaunumu, izņemot gadījumus, kad tas kaitētu viņiem vai citiem. 10. Mēs turpinājām veikt personīgo inventarizāciju un, kad kļūdījāmies, mēs to nekavējoties atzinām. 11. Mēs centāmies ar lūkšanu un meditāciju uzlabot savu apzināto kontaktu ar Dievu, kā mēs to sapratām, lūdzot viņu tikai par to, lai viņš ļauj mums uzzināt savu gribu attiecībā uz mums un dod mums spēku to īstenot. 12. Šo soļu rezultātā guvuši garīgu atmodu, mēs centāmies nest šo vēsti citiem alkoholiķiem un praktizēt šos principus visās mūsu lietās.